Līdzās kolēģi, labrīt, kā jums klājas? Labrīt, jums jau pieminēju šodien īpaši dienu arī Latvijas televīzija un zīmīgi kā ne, bet šodien ir startautiskā saksofona dienas, domāju, apiet kopā un noteikti arī mūzikas skola absolventi beidzot var izvilkt ilgi, varbūt paguldē nolikt to saksofonu, nekāds varbūt tā retāk izvilkt. Ja vēl skan. Ja vēl skan, tad uz nebēdi pūst pa ielām spēgājot. Bet pagājušajā naktis daudz vieta pasaulē ir bijusi ļoti koša un spilgta, ārkārtīgi stipra magnētiskā vētra ir bijusi pagājušā naktī, un ziemeļblāzma ir redzēta pat tik tālu uz dienvidiem kā Grieķijā, bet kā Ilgonis Vilks astronoms Twitterī rakstīja, pie mums par ziemeļblāzmu stiprāki bija mākoņi, un es biju pilnībā nomākušās, un pirms no ziemeļblāzmas nebija ne smakas, un līdzīgi arī šobrīd visā Latvijā debesis ir apmākušās daudz vietu līņā, vietām arī dūmaka un migla, bet rīts ir silts, gaisa temperatūra visā Latvijā ir 7-8 grādu robežās, un arī vējš ir lēns. Dienas gaitā diezgan līdzīga situācija. Debesis apmākušās līs vairāk Latvijas austrumu daļā, mazāk Kurzemē, saglabāsies lēns, brīžiem mērens dienvidu rietumu vējš, un gaisa temperatūra dienas gaitā mazlietiņi kāps uz augšu, un viss siltākais laiks gaidāms Kurzemes dienvidu rietumos Liepājas pusē līdz 11 grādiem, pārējā valstī pārsvarā 7-9 grādi. Un tāpat arī Rīgā ik pa laikam nedaudz līņās, debesis apmākušās, dūmaka un gaisa temperatūra visu dienu būs tā pa 8-9 grādiem pelēcīgi sākusies šī nedēļa. Pelēcīgi sākusies un cerams krāsaini turpinās. Savā ziņā varētu apvienot laika ziņas vismaz šajā grīmā sporta ziņām. Ziemeļblāzma 0, mākoņi 1. Vismaz tādā kontekstā, bet nedēļas nogalē gan daudz sporta notikumu, tostarp arī handbola valstsvinība, diemžēl.